Viltu ziņas radio, sociālajos medijos, veselības nozarē un daudz viet citur. Tā starptautiskā projektā jaunieši no Spānijas, Itālijas, Vācijas un Dundagas iepazīst problēmu. Viesojoties Latvijā, viņi vairāk iepazīst televīzijas vidi un sociālos medijus. That is important because on internet there's a lot of fake news and it's important to know how what is a fake news and it what is not a fake news and also that yeah. Some of them have problems identifying, for example, what is for commercial use and what is a fact, things like that, what is opinion, what is a fact. This is very difficult because also in the media, everything is presented as if it's true. Also, images can be manipulated very easily, so it can be a problem. For young people if they are not educated about this. Jauniešiem pašiem bija iespēja pamēģināt veidot gan patiesas, gan viltu ziņas, un viņi nonākuši pie secinājuma, ka nepatiesās ziņas veidot ir daudz vieglāk. Nomainīt tikai vienu mazu faktu, kaut vai skaitlīti vai ko, un fakts jau ir pavisam izmainīts, un tas nav viltu ziņa. Viltu ziņu veidotāji kļūst arvien advancētāki un šobrīd tehnoloģijas ļauj nepatiesus video noslīpēt līdz niansēm, kas vēl vieglāk ļauj uzķerties. Starptautiskajā Erasmus Plus projektā jaunieši apgūst padomus, kas tomēr ļauj būt uzmanīgākiem. Piemēram, ir izplūduši sejas vai teksti dīvaini. Medijpratība mazliet parādās mācību saturā, taču nepietiekami. Kopš jaunieši darbojas projektā, gan viņi paši pamanījuši sevī pārmaiņas, gan to novērojuši skolotāji. Years ago, no, I saw something and I say, oh, yes, this is true, I want to share with my friends and talk about. But now I say, well, maybe I first go to Google, search, comment with my parents, things like that. Man šķiet, ka mūsu bērni ir palikuši prātīgāki. Ka viņi skatās, ko viņi pārpublicē, un faktiski sociālajos portālos viņi, es domāju, ka jau pievērš uzmanību vairāk tam, kas ir paties un kas nē. Īveta Milte ir viena no ētvinīgu vēstniecēm Talsu novadā, un viņa atzīst, ka tas ir svarīgi ne tikai tāpēc, lai izglītotos medijpratības jomā, bet tā ir arī iespēja jauniešiem ceļot. Ne tikai Latvijas jauniešiem, bet arī daļai itāļu, spāņu un vāciešu šie ir pirmie ārzemju ceļojumi. Viņi iegūst jaunus draugus, atmiņas, zināšanas, uzlabo angļu valodas līmeni un kļūst atvērtāki. Šis projekts noslēgsies nākamā gada martā, bet Dundadzniekiem jau padomā nākamais. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovičs, Terēza Matisone, TV9 pakalni.